Šajā skaistajā brīnišķīgajā dienā, pēc ilgāka pārtraukuma, esam atkal kopā ar Latvijas valsts mežiem. Lūdzu Šepaniks mums stāstīs par to problemātiku, kāda ir ar bebriem Latvijas valsts mežos, kāpēc ir nepieciešama komunikācija ar mednieku kolektīviem un arī zināma sadarbība. Jā, sveiks Andri, vēlreiz var teikt. Nu, lai saprastu vispār, kāpēc tāda problēma ir, nedaudz jāpastāst arī kaut kas arī no meža saimniecības un arī par tām mūsu meliorācijas sistēmām. Akcijas sabiedrības Latvijas valsts mežos apsaimniekojamā teritorijā ir nomelorētas sistēmas aptuveni 460 tūkstoši hektāru apjomā. Ja skatās kilometros, tas ir 49 tūkstoši kilometru grāvi kopmērums. Un pa pēdējiem 10 gadiem mēs esam atjaunojuši meliorācijas sistēmas 130 tūkstoši hektāru apjomā. Tās ir diezgan būtiskas investīcijas, tie 30 miljoni eiro, nedaudz pāri viņiem. Un kāpēc mēs vispār to daram, vai neteiksim? Nu, kādreiz ir izteicītas meliorācijas sistēmas, varbūt Dievs ar viņu, vai ne? Bet funkcionējuša meliorācijas sistēma ražo vairāk koksni. Ja salīdzinu meliorētu sistēmu un pilnīgi tādu pašu augšanas apstākļu tipu ar nemeliorētu, tad tas papildus pieaugums ir 5 kubikmetri uz hektāru gadā. Tas ir būtiski. Tas ir diezgan būtiski. 30 000, tagad mēs varam sareizināt ar 5 un mēs redzam, cik jā, tas, kādi tas, kubatori ir. Jā, tas iegūst papildus. Un, nu jā, un nevienam jau nav noslēpums, ka bebram tās grāvi sistēmas ļoti patīk. Viņam ir ļoti ērti uztaisīt dampi un uzreiz ātri nopludināt diezgan lielu platību ar diezgan dziļu ūdens līmeni, kas viņam ir pietiekams no drošības viedokļa un arī veidot savu dzīvotni. Ja mums jau tā bebra problēmas eksplozija faktiski ir arī pateicoties tām meliorācijas sistēmām galvenokārt, jo mēs esam radījuši viņiem mākslīgi dzīvot. Un paši ar to arī cīnāmies, protams. Tieši tā, mūsu tēvi kādreiz ar vienu domu meliorēja tās meža zemes, vai ne? Bet tad viņi nedomāja par to bebra faktoru tik daudz, bet vairāk no ražošanas viedokļa. Nu, šobrīd bebras ir savairojies tik lielā skaitā, nu, ka tās patiesībā ir nopietnas problēmas. Gunta, tad kāda ir Latvijas valsts mežu darbība šo te bebrāņu sakarā? Jā, un, nu, kā jūs to nosakiet un kā jūs gribētu no medniekiem redzēt to darbību? Nu jā, mēs veicam ikgadējo monitoringu. Mēs apsekojam grāvju sistēmas, kur ir bijuši iepriekš fiksēti bebru bojājumi, gan arī uz aizdomu pamata. To mēs veicam uz 15. septembri, un apsekojot, mēs pieņemam lēmumu, tad, ko turpmāk darīt konkrētajā vietā. Un tie lēmumi var būt divi veidi. Vai nu tā ir likvidējuma bebraina, kur nav vēlams bebrs, kur viņš nodara postas mežsaimniecībai, vai nu apsaimniekojuma bebraina, kur ir pieļaujama bebru klātbūtne, viņš tik lielu ļaunumu mežsaimniecībai nenodara. Pie tam apsaimniekojuma bebraina var būt arī tādās vietās, kur varbūt nav kaut kas no dabas aizsardzības viedokļa obligāti, kad viņš sakristu, teiksim, gan bebris, gan arī kaut kādu putnu liegumu vai kā, bet varbūt arī, piemēram, specifisks reliefs, kas pašā ieplakā bebris ir uztaisījis to savu apmetni, un mežsaimniecība viņš galīgi neskādē, teiksim. Tāpat arī upju palieņu pļavās, vai ne? Mums tur, nu, no mežsaimnieciskā viedokļa mums tur neko neietekmē, ja viņš tur dzīvo, ja viņš, protams, neapludina ārkārtīgi lielas teritorijas. Nu, tas ir meža tur nav, mežam viņš pos nodarīt nevar, ja? Jā, nu, vai arī meža infrastruktūra, kas nav mazsvarīga, protams, meža tieši tā. Piemēram, nu, protams, arī pats pa sevi, ja sakrīt dabiskajos meža biotopos, ja viņš tur ir arī bebru apmetne, nu, ir arī dabiski meža biotops apzināti, kuri bebri ir noslīcinājuši resnas kokus, kas ir, nu, augstvērtīgs no dabas daudzveidības viedokļa. Nu, tās apsaimniekojumās. Un tā mūsu vēlme no mednieka, tādīs apsaimniekojumās, lai viņš apmedītos bebrs tekošā gada pieauguma apjomā, nu, lai respektīvi tie jaunie bebrēni, kuras kaut kad izdzīs ārā no apmetnes, tai neveido jaunas meliorācijas sistēmās, lai viņi nevēršas platumā pati populācija, vai ne, teiksim, bet nevajag obligāti visu nomedīt, visu tenī. Pie tam ir ļoti interesanti, zinātnieki pierādījuši to, ka taisni šajās te vecajās bebrainēs, ja, tā vairošanās nav tik intensīva, ka tur, kur tās vecās bebrainas nav, kur ir, teiksim, salīdzinoši jaunas tās vietas, ja, un pie lielas medības lodas, atkal, teiksim, vairošanās ir ļoti intensīva viņiem, ja, intensīvāk nekā vecās bebrainēs.
Iespējams, jā. Nu, un otra lieta, ko mēs pasam apsaimniekojumās Bebrainais, ir ūdens līmeņa noregulēšana. Nu, lai viņš jau ceļ to dambītu arī augstāk, un tā teritorija aplūst arī lielāka, nu, teiksim. Tāpēc to mēs no medniekiem prasam. Nu, ja runājam par likvidējumam, tad, tā kā tu teici, tās jau ir meliorācijas sistēmas, kur ir diezgan būtiski ietekmi uz infrastruktūru, un tur bebras nav pieļaujams, teiksim. Tur medniekam mēs prasam, lai viņš nojauts dambu pilnībā, atjauno ūdens tecu pilnībā un izmedīja visu apmetni. Un jūs slēdzat vēl arī līgumus ar medību klubiem par šo te apsaimniekošanu? Jā, tas ir vēl viens stāsts, kādā veidā mēs cenšamies palīdzēt medniekiem. Tas ir meža meliorācijas sistēma uzraudzības pakalpojums, kuru mēs iepērkam un pamatā tā. Tie pakalpojumu sniedzēji ir mednieki, jo, protams, kad viņš arī ar tiesībām medīt, viņš var tā novērst to cēlonis efektīvāk, nevis vienkārši nojaukt dambi, bet arī nomedīt. Un tas pakalpojums paredz regulāru vai pastāvīgu meliorācijas sistēmu apsekošanu un bebru darbības nepieļaušanu, ja arī tur viņš parādījies ātra dambi likvidāciju vai caurtakas aizsprostojumu likvidāciju un bebru nomedīšanu. Tas ir viens no atbalstiem, kā mēs palīdzam medniekiem. Otrs atbalsts ir arī, mēs ar ikdienas uzturēšanas darbiem pārtīram arī lokālo šķērs. Nu, gadā mēs vidēji pārtīram 3300 kubikmetrus lokālo šķērs. Protams, tie visi nav bebru dambi, tur arī ir resnie koki sakritušie arī, bet tie ir atkal bieži vien kā atbalsts tam pašam dambja izveidēju, vai neteiksim. Mm. Bet liela daļa no tiem 3300 kubikmetriem ir arī bebru dambi, kur mēs palīdzam medniekam izcelt tā, lai viņam vieglāk ir pēc tam izmedīt tos bebrus konkrētajā vietā. Jā, Gunta, vēl varbūt īsumā par to monitoringu, varbūt varētu kaut kādās arī skaitļu valodā raksturot, lai mednieki saprastu, kā tas viss izskatās mums. Jā, nu šeit man ir tāda diagrammiņa pa gadiem, kā mums ir gājis. Zilie stabiņi pa gadiem ir apsaimniekojumas bebrainas, sarkanie ir likvidējumas bebrainas. Nu tad, kā redzam, likvidējumas bebrainas ir diezgan būtiski samazinājušās. Nu, šeit ir jāsaka liels paldies medniekiem. Tas ir viņu nopelns, nu, lai gan šādi tad teiksim ar mūsu tādu paskubināšanu, bet tas ir mednieku nopelns, ka mēs ejam uz leju, teiksim. Nu, apsaimniekojumai viņai samērā vajadzētu būt konstantai, bet tās izmaiņas ir bieži vien saistītas arī ar klimatiskiem apstākļiem, tā ka mēs veicam monitoringu, ja ļoti savas laiks, tad tās platības ir mazākas, teiksim, arī. Un Kā šogad, jā, 15. gadā viņš noteikti būs arī zemes pagājuši, tad bija sausa vasara, tad tas sabiņš ir diezgan zemes, teiksim. Pēc monitoringa mēs sūtam medniekiem sabiedrības norādījumus ar uzdevumu, kas viņam jāved, nu pirmais arī, kas tā ir pa bebrainu vai apsaimniekojumu vai likvidēju, ar uzdevumu, kas viņam ir jāizdara un kādos termiņos, un tad, kad tie termiņi pienākuši, mēs ejam apsekot to bebrainu. Parasti mednieks jau arī ir aizpildījis pats aktu, ko mēs esam jau iepriekš viņam nosūtījuši, viņš ir sapildījis, cik ir nomedījis, kas tur izdarīts vai ne, un tad mēs aktīvi sabiedrību Latvijas valsts meža ejam pārbaudīt tos darbības dabā. Lielā vairumā viss ir kārtībā, mednieks savu pienākumu ir izdarījis, ir nojautas dambas, nomedījis bebras vai ir apsaimniekojums bebrainu, bet mēs būtu arī gadījumi, protams, arī, kad nav tik labi veicies ar medīšanu, licies, ka varbūt ir pabeigts viss kārtībā, bet dambas ir atkal vietā. Tā mēs rīkojamies sekojošie. Mēs gatavojam atkārtotos norādījumus un sūtam medniekam atkal atkārtotos norādījumus jau ar īsāku termiņu, jo medību sezona mūs arī ierobežo bebru medīšanas sezonu. Un princips tāds pats, pienākot termiņam, mēs atkal apsekojam dabā konkrēto bebraini. Ja viss kārtībā, tad parakstam aktus lappusēji, ja nav kārtībā, nu, tad jau ir tāds sliktāka situācija, mēs aicinām mednieku uz saistību rakstu sastādīšanu. Nu, saistību rakstā ir tāds nopietns papīrs, kas jau patiesībā varētu teikt tāds trauktnes zvans medniekam, ka viņš arī var palikt bez medību tiesību nomas platībām. Ja viņš šo tanī brīdī neizpildīs tās saistības un nelikvidēs to bebraini, tad mēs lauzīsim medību tiesību nomas līgumu. Nu, cik tādi gadījumi mūsu Latvijā ir, kad ir patiešām teikuši iemesli valsts līgumu? Mūsu uzņēmuma pastāvēšanas laikas precīzi nevarēšu pateikt, bet tie nav vairāk par 4 līgumiem, kas ir lausti. Tomēr mednieki lielākoties ir saprātīgi cilvēki, mums viņš jās nakļūt. Tieši tā, nu, viņi ir atbildīgi liela daļa un saprot to arī sāpes un palīdz. Tie ir atsevišķi mednieku klubi, ar kuriem ir grūtāk, teiksim, bet lielākoties jau mēs to kompromisu panākam. Nu ko, Gunta, varbūt mums jādod dziļāk mežā un jāskatās ar konkrēti objekti, lai varētu arī vizuāli parādīt. Tieši tā.
Tad dosimies, ko tad valsts mēs domā ar? Tieši tā, dosimies to varbūt pirmo objektiņu, un tad tur runāsim arī tālāk. Labi. Nu, ar dienu mums ir vienkārši perfekti paveicies, ne? Tagad jā, laiks šodien labs. Varam apskatīt visā krāšņumā šo te objektu. Tātad, kā jūs klasificējat šo te ainu? Nu jā, kā jau iepriekš stāstīju, tad bebrēns mēs iedalām divās grupās, likvidējama un apsaimniekojama. Tad šī konkrētā ir apsaimniekojama, un viņa ir apsaimniekojama tāpēc, ka, kā man redzēt, abās pusēs krastiem ir specifisks reliefs, viņa mežam nenodera nekādu skādi, un līdz ar to te bebru klātbūtni pieļaujama. Konkrēt šajā vietā bebrs izveidoja savu apmetni uz mazas upītes, un tā teritorija nav tik liela arī, lai nodarītu šausmīgas postījumas mežsaimniecībā. Nu, kā jau teicu, reliefs to mežu glābi. Bet no medniekiem šeit prasās veicamās darbības noregulēt ūdens līmeni tā, lai tā bebrē neizvēršas lielāk, lai neceļās tas līmenis augstāks un nesāks slīgt meži. Nu, faktiski tas ir, kā mēs te stāvam, lai nebūtu neaugst pārāk liels vai nedambis. Ja? Jā, vienreiz gadā izjaukt, tā ka mēs esam uzņēmums aizsūtīt tos vašas norādījumus par apsaimniekošanu, un tādī beigu termiņā nojaukt viņu, notecināt ūdeni, lieko no bebram ir kaut kāds papildus darbs. Nu, papildus vēlams ir arī izmedīt bebrus tekošā gada pieauguma apjomā. Nu, vairāk tas no tāda preventīva viedokļa, lai bebeti arī tiek izdīti jaunie ārā, lai neiet uz norādījumu sistēmā. Nu, pašā bebrēnē dzīvē minimums, tikai jaunie tiek ideālā variantā tiek nomedīt. Nu, no pīļmedību viedokļa atkal šis te ir, kā saka, pildīgs sapnis. Jā, nu šī vieta ideāla, kā saka, medniekam tu ceļš diezgan viegli atnāk līdz pašai bebrēnē, gan paša bebra pasatīties, gan arī pīles medīt. Šitā ir tāda pateicīga vieta, kur var dabu sadzīvot arī ar mežsaimnieciskām interesēm. Un medniecības interesēm. Un medniecības interesēm, tieši tā. Nu, un tagad mēs esam tā vietējā vietā, kas tā kā ir jums viss neapmierinot tā kā situācija, kur jūs gribiet likvidēt, ja? Nu jā, mēs tagad esam atnākuši uz likvidējumu bebraini, lai gan šobrīd karstā laika ietekmē ūdens līmenis ļoti zems, bet būtībā bebru dambis ir pamatīgs uzsals navarācijas sistēmā. Pie tam gadus 3-4 atpakaļ mēs teicam veikuši ikdienas uzturēšanu. To grāvīti mēs esam pārtīrījuši, kas ietur egļu jaunaudzi un regulē ūdens režīmu egļu jaunaudzē, lai mēs iegūtu maksimālo efektu pieaugumu un arī to egļu jaudzes vitalitāti. Tātad šī vieta būtu jāskārto no mednieku puses, lai te ūdens režīms ir, nu, tā kā tagad tas būtu ideāli, ja neteiktu, lai viņš tek projām visu laiku. Viena vieta ir karsta vasara, otra situācija ir noteikti normālās apstākļos šeit mēs stāvētu, ja ūdeni ir ceļgalā. Es domāju, ka pat dziļāk šī vietā, jo pareizi jau saki, nu rudenī, kā sāksies Lietuvas, tā te viss būs pilns ar ūdeni. Un šīs dāmas īstenībā tāds atstāvsies, ka saka, mednieku tomēr novaidzīgi. Ieļauju, ka viņi pat arī viņš bija arī izraksts, arī tā kā teica, ikdienas uzturēšana. Nu jā, reku, te pat var redzēt, tevi kaudz, reku, sabērta nevarācis. Tā iepriekšējā dambis atturs ir sabērts ar ekskavātoru šeit. Un vienkārši mednieku nolaidība, ka viņi nav saulēcīgi redzējuši, nav saulēcīgi arī šito dambi nolikvidējuši. Tāpēc mums tāds pamatīgs uzbūvē. Nu jā, cik redzot, tas, kas jāsaprot ar medniekiem, ir tas, ka Latvijas valsts meža kā īpašnieks, viņš jau nosaka to, ko viņš grib redzēt konkrētā vietā. Nevis, teiksim, tādu skaistu pīļu dīķi, kur var medīt pīles, bet nu, kur grib redzēt kaut ko citu, atcīmot citā vietā. Un tāpēc jūs arī izšķirēt, kur ir saglabājumā, kur ir likvidējumā. Tieši tā, tur, kur no mežsaimnieciskā viedokļa, no ražošanas viedokļa visārtāk to ir izdarīt, un tur, kur ir tās norācijas sistēmas speciāli radītas tam, lai tas mežs labāk ražot, un tur skaidrs, ka ir jāražot tas mežs arī. Seņš, kas tās norādes sistēmas ierīkoja, es domāju, ka kapa apgriezīsies otrādāk, ja mēs pielēdīsim visās vietās šitādi bebru dambis, un tas viss viņu darbs vējā ir. Nu jā, mums jau jāsaka tā, ka vēsturis, kas sanācis, ka Baltijā ir viena no vislabāk meliorētajā mežē, jo tā meža meliorācijas, man šķiet, ka tā vēsturi jau arī sākusies kaut kā šeit. Nu, ar visu Osvaldu grāvi un tā. Tieši tā, un lielu apjomu jau izdarīja Padomju Savienības laikā.
Tas mums būtu tā kā jāuztur un jāsaglabā, nu, un jāražot. Tā ir mūsu tā Latvijas zaļais zelts, kas mums vēstās naudas budžetā. Un šeit mēs arī redzam, ka tur, kas mums tagad būs mēķa audze. Tur tiek veidota melnaugšņa audze, nu, pat cik arī mitruma režīms ir dažāds bijis, viņš ir dabiski izveidojusies melnaugšņa audze. Skaidrs, kad ir tas debes uzcels un tas ūdens būs pastāvīgs, nu, daļa no tiem kokiem arī aizies bojā. Nu, tā kā tur jau osas ir pēc lapām bijis mitruma audze. Nu, bet šobrīd tā pie šāda līmeņa melnaugšņa jūtās labi un atzīmētot arī izveidos sakarīgu audze. Nu, melnos gan jūtas ūdenī, šākā tā ir labi tekošā ūdenī, bet tie, kas ir tie koki, kas ir nistrā kopā sajaukumā, tie visi viennozīmīgi aizies bojā. Šeit var redzēt to veco, visu to daļu, kur ir jau bojā gājuši bērzi, kur ir neiegūti jau jums pēļņi. Atzīmēt, tos būtu skaisti finieru puči bijuši, bet tagad tur ir labākā gadījuma valkā. Jā, tagad tur tikai apmies no koka, viņš drīzāk arī pat malka vairs nesanāk, kas ir jāatstāj dabai. Dobumperētāji putniem kaut kāds fiks, kas aizsīt vai kāds kukainīgi paknāpās. Patiesībā tur varētu, nu, šī vietā konkrēti nav liela platība, kaut kāds, nu, viens hektārs ir varbūt nokaut. Nu, tās kā paši 35-40 kubikmetri ir nokaut. Jā, protams. Kaut kāda vērtība. Un uz nākotni tagad, ja šo te visu savākto situāciju, tad tālāk bija egļa jaunauds, ja? Jā, te šitā ikdienas uzturēšana apzināti veikta, lai tur arī bijuši pārmetras platības. Viņi sakārtot vecā melorācijas sistēma ar domu, lai atjaunojot audzi ar egli jaunaudzīt ierīkojot, lai viņi maksimāli ir augt, lai maksimālais efekts būtu no tās mitruma noregulēšanas. Un tad faktiski šeit ir tā situācija, kad mednieku rokās ir šo mežu nākotni. Vai tā jaunaudz izaugs normāli, vai šeit nenoslīgs alksnes, ja? Tad... Tieši tā, un egle ir īpaši jūtīga uz mitruma izmaiņām. Egle ir pirmā, kas ļoti arī nokaust. Nu, kā šeit, teiksim, melnaugs vēl ar zaļām lapām, egle ir pilnīgi sausa plaša. Jūtīgāk pret mitrumu. Jā, Gunti, šeit mēs esam tādā vietā, kur ir nesen veiktas melorācijas grāvi tīrīšanas darbi. Ja? Un mēs varam redzēt, cik ātri situācija izmainās. Jā, nu ja smalkāk pastāst par šo objektu, šeit ir šonedēļ pabeigta ikdienas uzturēšanas darbi. Meža melorācijas sistēmā konkrēti gāvis pārtīrīt, piesērējums. Nu, no pagājušas nedēļa, kad bebris jau ir savu dambi atjaunojis. Un, diemžēl, tāda situācija mums diezgan tipiska mežos. Ne? Ja bebri nav bijuši izmedīti, tad to grāvi pārtīrot. Iespējami ātri atjaunot ar savu apmetni. Un no tādas investīciju viedokļa investīcijas principā ir izmests vējā, jo tā nosasināšana nenotiek. Nu, šajā konkrētā gadījumā viennozīmīgi šī būs likvidējuma bebreina. Medniekam iespējami ātri jālikvidē viņu, jāatjauno grāvi profils, jāaizjauc visas tas dambis ārā un jānomedīt tie bebri. Protams, ka ja tas mednieks grib mazāk atgriezties šajā vietā, viņš ir ieinteresēts arī viņus izmedīt visu pilnībā. Es nomedītu vienu vai divus īpeļus. Klau, bet tas jau nozīmē tikai vienu, ka nevis, teiksim, reizi gadā tev jānāk uz šajien kā medniekam, bet tev jau tas ir regulārs darbs tomēr. Tas ir diezgan regulāra apsikošana prasa, jo šies dāmas ir uzcelt cik ātri, cik lielā ātrumā? Patiesībā 3 plus dienas, 3 naktas. 3 naktas un mums ir, kā teikt, 60 cm stabili. Jā, un mednieks jau regulāri apsaigājot savu medību iecirku, viņš jau iegūs arī citu informāciju. Ne jau tikai jāiet uz bebriem, bet viņš jau redz, kas dzīvnieks kurā vietā uzturās, un tas viņam pašam ir nepieciešams. Protams, vienkāršāk jau, kad tu noeji, skaties, sāka būvēt, uzreiz nojauc viņu tekošu un visu tur izskatību. Jā, un protams jau, ka tas mednieks jau lielāko tiesa zina tās atslēgas vietas. Nav jau jāsteigā visi grāvi cauru gadu regulāri, vai ne, bet nu, nāk no tām upītēm, no tiem kurviem, tie tās leitecas, melorācijas sistēma, tās vajag pasakot biežāk un pastaigāt to viņu. Jo tur augstāk mēs jau redzējām, tur barības galds jau veidojās. Jā, tur jau bija ierīkots jau barības galds un viss notiek kārt. Līdz rudens tūlīt būs un ziema arī būs klāt. Tā bebram jāsteidzās. Jā, un runājot vēl par atbalstu pasākumiem medniekiem, mēs arī šur tur cērtam arī grāvi atbērnes pašas grāvis apaugumu, lai varētu to bebru vieglāk nomedīt. Bet to, te nevajag saprast, ka tas ir visa grāja uzpucēšana, lai būtu tā kā ceļa malas nofrizēts un lai medniekam ērt pārvietoties un
un tas pevaram nebūt galīgi barības bāzes, bet vairāk tieši konkrētajās problēmu vietās, lai ja mednieks iet uz šaušanu, lai viņš redz klāt, un savā ziņā arī pārvietoties tas atvieglo, tad tādu pasākumu mēs arī veicam. Un te man būtu lūgums uzreiz arī pie medniekiem, lai par tādām vietām, kuri, tur teiksim, 300 metri josla, kur vienmēr regulāri nāk, zina, no upes nāk, kad griež pie meža iecirkņu vadītājiem, runā, uzrunā meža iecirkņu vadītājs un pastāst, kur būtu tā vēlme, lai palīdzam mēs ar atbalstu, teiksim. Iespējams, arī kādā vietā par bebru dambiem, kas ir tik liels, ka viņu grūti izcelt, nu, arī nāk pieci vadītāji runāt, pastāstu, ka... un iespēju robežās mēs arī palīdzēsim. Nu, tas nozīmē, ka vecais labais stāsts, ka to, ka jākomunicē, ja jūs pie kaut kādu problēmu, jārunā, un tad jau risinājumu atradīsim kādīgas vērķi. Tieši tā. Tā. Nu, visu beidzot, ko es varētu tā, nu, rezumējot teikt, ja mednieki negrib saņemt tādas norādījums no sabiedrības, un šobrīd to medī to 15. jūlijā. Mums monitorings ir 15. septembrī. Nu, attiecīgi iesakņa cilvēki sāk apsekot pašas augusta beigas, varētu sākt citu, varbūt septembrī sākt un fiksēt tās bebrējumus. Tātad, ja negrib saņemt sabiedrības norādījums, medniekam vienkārši jārīkojas ātrāk. Viņš jau var jūlijā beigās sākt, un augusta sākumā jau izmedīt tās apmenes, un līdz ar to Iecīgi cilvēks aiziet pārbaudīt dabā, redzēs, ka tur viss jau ir kārtībā, nebūs jāsūt norādījumi. Būtu viena lieta, ko es gribētu medniekiem teikt, otra lieta, ko es saskāries braukājot pa Latviju, teikt, ka nevajag baidīties runāt ar Akcijas sabiedrības Latvijas valsts meža iecirkņu darbiniekiem, ja nav nekāda nezvēri, uzklausīs, iespēju robežās palīdzēs, teikt, uzlabot savā starpā komunikāciju, jo pieši vien kaut kāds vārds nepateikts, liek vienai pusē uz otru skatīties greizi, bet īstenībā tā problēma nav tik milzīga. Nu, gala beigās bebru medības ir pietiekami interesantas un tādas, nu, man personīgi liekas kādas vienas no aizraujošākām medībām, ja, kur tu vari pats arī daudz kustēties, ja, daudz arī vērot, ne tikai to pašu bebru, tev ar to grāvei, jo tu vari ļoti daudz uzzināt par savu, piesim, tā iecirkni, nu, vispār dzīvi, jo nākts dzīvnieciņi dzert ūdeni, tu var redzēt, kāda tev tur lopiņa staigā, kas tur notiek, kur ir pārējais un tā tālāk. Tas ir ļoti vērtīgs informācija, ja kaut iegūst bebru medībās arī par visu pārējo. Tieši tā, pilnīgi tev piekrītu. Tas ir papildus informācija, kur var analizēt, var likt kameras arī pie tām pašām ūdens tilpnēm, kas ir apsaimniekojums bebrainis, tur veikt kārtīgu analīzi. Kas tam ir medību iecirknī, tad arī dzīvo un uzturās. Jā, un visu beidzot vēl gribēju arī piebilst. Akcijas sabiedrība nekādā gadījumā neiestājās, ka būtu jāizmedī visi bebri pilnībā. Tāpēc, ja mums ir tās divi veida bebrainis un kā suga, viņa jau, protams, Latvijas dabas daudzveidību vairo tikai. Vēl paldies Guntim Šepanikam un Valsts mežiem par to, ka viņi mums palīdzēja veidot šo te sižetu vai palielināt mednieku izpratni par šīs te sugas bebra apsaimniekošanu un par to problemātiku, kāda ir Valsts mežos šajā sakarā. Ņemiet par labu un turpmāk uz labu sadarbību gan medniekiem, gan arī jums. Paldies!